Re, viss ēters ir te! Ņemot vērā energoresursu dārdzību un sarežģījumus importēt ražošanā vajadzīgos minerālmēslus, lauksaimnieki Latvijā norāda ne tikai uz gaidāmu strauju cenu palielinājumu produkcijai, bet arī aicina ministriju aktīvāk iesaistīties palīdzot jaunu tirgu meklēšanā. Cik droši esam par pārtikas pietiekamību Latvijā un iespējamām zaudēt ražas mēslojumam trūkuma dēļ? Arī par Eiropas zaļā kursa tālāko virzību šorīt vairāk jautāsim zemkopības ministram Kasparam Gerhardam. Labrīt. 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 Mēs arī martā runājām par izējmateriālu un resursiem lauksaimniekiem, sevišķi par minerālmēsliem, un tad pēc tam jūs sacītais, ka minerālmēslu šim gadam Latvijā ir pietiekami un gads būs laika aptuveni pārorientēties. Tad diezgan smagu kritiku izsauc pēc tam lauksaimniecības sektorā, vai ir skaidrāk iezīmējies, kādas tad ir tās reālās piegāžu alternatīvas, jo kā arī mums šeit apliecināja vairāk saimniecību vadītāji, tad nu faktiski ir var teikt, ka salīdzinājumā klēts deg un nav laika gadu domāt par ko. Nu, pēc šīs diskusijas ir pilnīgi skaidrs un ir pieteikušies ļoti daudz minerālmēslu piegādātāji. Minerālmēsli ir pieejami. Problēma, protams, ir cena. Un cena ir augusi vairākos posmos, gan pagājušo gadu bija pieaugums liels, gan arī šogad ņemot vērā šo karu Ukrainā un tas, ka ir sankcionēti gan Krievijas, gan Baltkrievijas ražotāji, un cenas kāpums ir ļoti liels. Mēs esam, protams, ļoti rūpīgi sakojuši, kāda ir situācija Latvijā, un tā situācija saimniecībās svārstās no 70 līdz 95% nodrošinājums šim gadam. Bet arī visās diskusijās esam aicinājuši arī minerālu mēslu piegādātājus, un ministrijas mājaslapā ir pieejami visi šie piegādātāji, jo viņu, kā ar viņiem sazināties, tā kā tas viss ir pieejams. Jautājums, protams, ir par cenu, bet tas ir šajā pusē cena. Tāpat esmu skaidri redzams, ka tā graudu cena, pārtikas graudu cena, un ne tikai Lobrijas graudu cena, ir arī ievērojama augusi. Nu, viss attiecīgi droši vien paralēli. Nu, tas ir ļoti arī ne tikai minerālmēslu dēļ, bet arī vispār strateģiskās politiskās situācijas izmaiņas dēļ, gan tas, kas bija saistīts ar Covid pandēmiju, kad tika veidot ļoti lielu uzkrājumu, jo tā cena jau sāka, gala produktu cena sāka augt jau pagājušo gadu. Un arī no šis karš, protams, izraisa. Mm-hmm. Šajā kontekstā tev divējādi pieauga gan izēvielas, tā pašā laikā pieauga arī ļoti būtiski arī šī gala produkta cena. Tā kā te ir jāmeklē līdzsvars, cik daudz šos minerālmēslus lietot, lai tomēr šī cena, šis saražotais apjoms nodrošinātu ekonomisko efektu cenu. Bet nu, tas stāsts arī bija par to, ka šādas viedās tehnoloģijas, kas palīdz nu, attiecīgas kultūras saražot un attiecīgi mēslot, kur nav tik daudz šo minerālmēslu vajadzīgs, ka tam arī ir vajadzīgas investīcijas, tehnoloģiska pilnveidošana. Nu, mēs novietam ļoti lielas investīcijas, jā, un ja mēs skatāmies pēdējos gadus, šobrīd ir vairāk 100 miljoni, ja mēs zinām, ka mums ir naudas vairāk, lauksaimniecības atbalstam nekā iepriekšējos plānošanas periodos, tiešmaksājumi par 44% vairāk, investīcijām par kopumā mums ir vairāk nekā 25% vairāk naudas nekā pagājušreiz. Mēs šobrīd vairākas kārtas, kad mēs tieši atbalstam iegādi, tehnikas iegādi, ieguldījums materiālos aktīvos. Šobrīd beidzās pirmais uzsaukums šajā gadā par vairākus 10 miljonu apmērā. Šobrīd mēs vērtējām, varbūt ar iespējas pielikt papildus valsts naudu. Tā kā līdzekļi ir un atbalsts arī ir. Un daudzi lauksaimnieki, protams, ir pieteikušies. Un arī mēs liekam tieši uzsvaru uz to, ka lielākas priekšrocības ir projektiem, kas saistīti tieši ar šiem jaunajiem izaicinājumiem, gan ar bioloģisko saimniecību, gan ar lietām, kas saistītas ar augstu uzlabošanu, gan vidas jautājumu risināšanu. Mm-hmm. Ņemot vērā visus šos arī iepriekš jūsu minētos sarežģījumus, kā tas ietekmē Eiropas zaļā kursa virzību un, teiksim, iespējas konkrētos termiņos sasniegt tos mērķus, kas vēl pirms kara tika izvirzīti? Tā ir ļoti smaga diskusija, ļoti plaša diskusija, jo Kopš kara Ukrainā mēs ļoti regulāri tiekamies gan Briselē, lauksaimniecības ministri, gan arī bija attālināta sanāksmes, un šie jautājumi arī tiek izsvērti, kā mēs varam atrast šo līdzsvaru ar tiem lielajiem mērķiem un ambīcijām, ko mēs esam uzņēmušies ieviest šo zaļo kursu, tai pašā laikā redzot šos izaicinājumus, kas būs ar visas pasaules pārtikas problēmām. Ir pieņemt virkni lēmumu, tad gan ir mēs paplašinām šo te papuvi aparšanu šogad un tā lauksaimniecības izmantojamā zeme palielinās. Raža būs lielāk iegūt, bet diskusija par zaļo kursu, nu, šobrīd tas viedoklis ir tāds, ka ir jāsaglabā šī virzība.
vairākumu dalību valstu, un tas arī izskanējis, un katrā valstī, protams, ir savādāk, jā, un mums, protams, šeit pierobežā tuvāk pie kara josas mēs izjūtam noteikti daudz vairāk nekā citās Eiropas Savienības valstīs. Tā kā šī virzība zaļo kursu tiek saglabāta, arī mēs esam saņēmuši komisijas komentārus par mūsu strateģisko plānu, kas no vienas puses atzīst, ka mūsu šī plāna augsto pabeigtību un saskaņotības līmeni, un tur mums ir daudz labi vārdu veltīt, bet tai pašā laikā arī šis virziens to, ka jāpalielina šīs zaļās ambīcijas un tam jānovirz vairāk līdzekļu, nu, tā ir tā lieta, par ko vēl mums jādiskutē. Nu, te es saprotu, pārāk lielā sajūsmā lauksaimnieki nav par to, ka vajadzētu paplašināt šīs zaļās ambīcijas. Te es arī pieminēšu Valdis Dambrovskis, Eiropas komisijas priekšsēdētājs izpildvietnieks aģentūrai Letter intervijā šorīt teicis, ka lai mazinātu karu Ukrainā negatīvo ietekmi uz pārtikas cenām, kas bez šaubām kāpj, kā zinām, Eiropā šogad būtu jākāpina pārtikas ražošana un jāapsver iespējas laika atteikties no zināmām vides prasībām un biopieaugumu degvielām. Bet uz šogad tas ir izdarīts. Zināms atkāpes veikts, tā kā palielināsies gan platība, un tas ir šis lēmums jau ir pieņemts. Vai ir kaut kas tāds, ko mēs vēl, vai jūs, teiksim, arī tiekoties ar Baltijas valstu kolēģiem, kas nesen bija šī tikšanās, vēl esat sakopojuši kādas idejas, ko pieprasīt kopumā no Baltijas puses? Jā, mums bija ļoti nopietna diskusija pagājušā nedēļa. Visi trīs Baltijas valstu ministri tikāmies, pārunājām, kāda situācija ar šiem mūsu plāniem. Un, protams, tās problēmas ir ļoti līdzīgas visās trijās valstīs, gan ar cenām, gan ar, nu, Igaunijai, piemēram, ir pat lielāka atkarība bija no kaimiņu valsts minerāla mēsliem 7%, mums ir 5%, tur ir vēl lielākas problēmas, ja. Bet iezīmējās vesela virkni jautājumu, un šī nedēļa ir, arī šodien ir komisārs ir Igaunijā, rītā viņš ir Latvijā, lauksaimniecības, un parīt viņš ir Lietuvā, un, protams, mēs arī tad veidojam šo kopējo ziņu, ko mēs gribētu nodot komisāram saistībā gan ar mūsu strateģiskiem plāniem, gan ar kopējo šo lauksaimniecības politiku. Un iezīmējās dažas lietas, kas mums tieši Baltijas valstīm ir svarīgi. Tas ir gan ilgadējie zālāju politika veidošanas, gan šo papuju apašanas, gan tās lietas, ko mēs varētu noteikti darīt, lai šajā smagajā kara situācijā tomēr šo pārtiku novirzītu. Nu, skatoties vispārīgi uz to situāciju, kādu veidojas, mēs redzam, ka tās prognozes ir ļoti smagas. Pagājušo nedēļu Pasaules bankas vadītājs izteica savu prognozi par pārtikas cenu kāpumu 3-7% šajā gadā. Tas ir ļoti nopietns. Tajā pašā laikā viņš arī uzsvēra, ka tās rezerves, tās pārtikas jau pasaulē ir pietiekami. Covid laikā valsts ir veidojušas pietiekami liels uzkrājums. Bet nu, šo pagājušo nedēļu nogali man bija iespēja kopā ar Ukrainas lauksaimniecības ministru pabūt gan Ventspils ostā, Liepājas ostā, Rīgas ostā. Un mūsu ukraiņu draugi meklē iespējas, kā izvest savus ražas, jo pagājušā gada ražas, kuras milzīgi uzkrājumi ir izveidojušies Ukrainā. Un viņi ļoti pozitīvi skatās arī uz šī gada darbiem. Tomēr, nu, protams, zinām, valsts daļa ir cietusi un netiks šie darbi veikt, bet tā ražas, protams, būs ļoti liela. Un šobrīd tiek meklēta veidi, kā šo ražu patiešām nogādāt pasaules tirgu, lai šīs problēmas neveidotos. Iezīmējās dažas labas lietas, bet nu, tur vēl ļoti daudz darba risināmas, gan visādnī ceļa posmā Polija, Lietuva, Latvija. Bet nu, mūsu cilvēki ir gatavi, mūsu ostas ir gatavs piedāvāt savus pakalpojumus. Mm-hmm. Un kāda, teiksim, šobrīd Latvijā ir situācija ar pārtikas rezervēm, ar kaut kādiem krājumiem, nu, krīzes brīdim, ja tāds pienāk? Te ir jāizdala divas lietas – pārtikas rezerves priekš cilvēki. Jā. Un jau no Covid pirmās dienas mēs esam sekojuši tam, mums ir krīzes, šie vadības mehānismi. Priekš cilvēka, tad ņemot vērā to, ka mums ir ļoti attīstīta pārtikas rūpniecība un ir šie tehniskie krājumi, darba krājumi, 2 mēnešu rezerves mums ir pilnīgi drošas. Pilnīgi. Ja neviens neko pat nedara, mums ir 2 mēnešu pilnīgas pārtikas rezerves. Ja nenotiek nekāda ražošana. Cita problēma ir, ka pārtikas ražošanai, piemēram, putkopībā, lopkopībā, ir nepieciešams arī šī lobarības rezerves, un tādī brīdī, ka šīs cenas uz graudiem ir ļoti augstas, un pasaules tirgos šis vilinājums pārdot ātrāk uz ārzemēm, nekā saglabāt varbūt šeit vietējiem patērētājiem.
tas ir nu, tāds jāatrod līdzsvars. Jā, un šeit ir jādomā, varbūt tās iespējams, ka kāds atbalsta mehānismus, lai veidot šīs rezerves tieši priekš procesiem, nevis priekš cilvēkiem. Tātad priekš procesi, nevis priekš gala rezultāti. Sarunas noslēgumā īsi vēlamies veicāt arī par iespēju samazināt PVN pārtikas produktiem. Es saprotu, ka Zaļo zemnieku savienība atkārto teicinās to darīt. Šajā gadījumā ir runa par, pat par 0% likmi, kad Saeima bija noraidījusi ap mēneša sākumā 5% likmes piedāvājumu samazināt to tātad maizei, svaigai gaļai, zivīm, olām. Ir reāli iespēja šo noteikt, par to būs diskusijas, kā to, to raugāties jūs? Diskusijas jau ir koši pirmās valdības izveidošanas, pat pirms valdības izveidošanas, ka mēs deklarācijā. Teiksim tā, vai tagad ir kaut kāda fāze, kurā ir iespējams kaut kāds lēmums par vai pret pavisam konkrētu galīgu un neatgriezties pie šiem diskusijām kādu laiku? Nu, pēdējā lielā diskusija bija pagājušajā nedēļa, kad piena ražotāji pārstrādes uzņēmumi bija saicinājuši koalīcijas pārstāvis uz diskusiju un, un skaidri iezīmēs, ka koalīcijā nav atbalsts, diemžēl. Šim samazinātajām PVN. Jūs sakāt, diemžēl jūs būtu par... Nacionāla apvienība ir atbalstījusi un atbalsta šo lietu, un arī zemkopības ministrs, ka es atbalstu šo, šo jautājumu. Bet nu, no vienas puses skaidrs, mums ir budžets, mums ir ļoti liela izaicinājuma, aizsardzība, palīdzība Ukrainai, nauda ir nepieciešama, tad nodokļi arī ir nepieciešama. Bet es domāju, ka tas varētu būt tāds labs diskusija jautājums uz vēlēšanām. Burtiski jau tūlītās pat mums ir vēlēšanas un redzēsim, ka kādu atbalstu gūst tās partijas, kas nāk ar piedāvājumu par samazināto PVN, un kādu atbalstu gūst tās partijas, kas uzskata, ka nav jāievieš šis samazinātais PVN. Eiropā situācija ļoti dažāda, bet ir valsts, kas ļoti būtiski samazina īslaicīgi, piemēram, kā Polija līdz, ja nekļūtos, 23. Gada vidum. Ir valsts, kas neveic šādas izmaiņas, bet es domāju, ka tas būtu tāds labs lēmums arī tieši, lai vēlētāji varētu izteikt savu redzējumu. Un tad jau, protams, jaunā valdība novembrī jau var pieņemt dažādas lēmumus. Nu, vēlēšana tošanās daudz ko noteikti parādīs citā gaismā. Ko mēs jau redzam, ka mūsu, mūsu opozīcijas partijas jau nāk ar paziņojumiem. Jā, galvenais neaizrauties šeit, apzinoties arī fiskālos rāmis, kas Latvijai ir iespējami un pieejami. Paldies par sarunu. Paldies. Paldies. Zemkopības ministrs Kaspars Garhauss.